Re, viss ēters ir te! Jau varam teikt, ka līdz 14. Saeimas vēlēšanām atlikuši nepilni 2 mēneši, un tiešraidē šajā mirklī arī sazināsimies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti, kura pašlaik atrodas Centrālajā vēlēšanu komisijā. Sveika, Madara, tātad vēlēšanu iecirkņos sarakst, vēlēšanu tātad komisijā partiju saraksti iesniegti ir pabeigti, tātad visi cilvēki, ir, kuri vēlējušies startēt 14. Saeimas vēlēšanās, to ir izdarījuši. Kā Centrālā vēlēšanu komisija komentē šo brīdi, kāds būs gaidāmais partiju konkurences brīdis pirms Saeimas vēlēšanām? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, kā jau tu teici, Centrālās vēlēšanu komisijas darbs ir noslēdzies ar sarakstu pieņemšanu, durvis ir slēgtas un sarunājumos pievienojas komisijas sekretārs Valdis Ferneris. Labvakar, un kā jūs vērtējat lielo partiju aktivitāti? Iespējams, šī liela aktivitāte bijusi saistīta ar to, ka partijas, kuras pārvarēs šos 2% saimas vēlēšanās, saņems valsts finansējumu, bet varētu arī būt šie faktori, kāpēc tik daudz kandidātu saraksti ir gan ģeopolitiskie, gan ekonomiskie faktori, kas ir noris šobrīd pasaulē, gan arī mūsu sabiedrībā. Vairāk kandidātu, vairāk darba arī Centrālajā vēlēšanu komisijai. Vai pagūsiet sagatavoties, vai visi biļeteni tiks nodrukāti, jo iepriekš mēs sūtīt arī uz ārzemēm kaut kādas likums? Jā, noteikti, ka mums tas ir jāizdara. Un, protams, ir daudz lielākas izmaksas, jo šobrīd arī Eiropā ir trūcis papīrs, un cenas ir pieaugušas 4 reizes dārgāks papīram, bet mums ir visi jāpaspēj, mēs to arī paspēsim. Un visi biļeteni tiks arī nogādāt uz tālākajiem vietām, pieņemsim San Francisco, vai Toronto, vai Austrālijā, kur būs arī mūsu iecirkņi. Vai jūs lūdzat arī vēl kādu valdībai papildus finansējumu? Jā, mēs esam lūguši papildus finansējumu, un valdības vadītājs un valdība ir devusi mums zaļo gaismu, kad šis papildus finansējums būs. Kas notiks tagad tālāk, kandidātu saraksti saņemti? Kandidātu saraksti saņemti, mēs esam nosūtījuši Satversmes aizsardzības birojam, Pilsonības migrācijas lietu pārvaldē un iekšlietu ministrijas informācijas centram. Saņemsim šo informāciju par to, vai kandidāti, kuri ir pieteikušies, atbilst Saeimas vēlēšanu likumam. Ja kāds no šiem punktiem, kas neļauj kandidātam kandidēt vēlēšanās, tad Centrāla vēlēšana komisija lems par tā kandidāta izslēgšanu no saraksta. Un sarātu arī, ka vēlētāji tagad arī var ķerties jau pie saviem pienākumiem, kur var iepazīties ar partiju programmām pašiem kandidātiem? Jā, visa informācija par kandidātiem un partiju programmām ir pieejama Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā, un tur katrs interesants var noskaidrot, kāda ir izglītība konkrētiem kandidātam, kur viņš strādā. Un arī par ienākumiem. Un arī par ienākumiem, un to, kāds viņam automašīnas vai nekustamā īpašuma pieder. Es teikšu jums lielu paldies, un tagad Ilze vārds tev. Jā, paldies. Tātad Madara Līcīte ziņo no Centrālās vēlēšanu komisijas šajā dienā, kad arī noslēgusies politisko partiju deputātu kandidātu sarakstu iesniegšana Saeimas vēlēšanām šoruden, tātad kas ir gaidāmas jau oktobra sākumā.